Mēs pagriezām tikai par stundu atpakaļ pulksteni, un mēs attapāmies 1939. Gadā. Atlaist saimu! Beidzam taču bļaut visu laiku! Šlesers izvilka to slaveno grāmatiņu par turlējām un rādīja visiem nūģistu pludmalim. Te nav nekāda nūģistu bielība. Un viņš viņu visu laiku reklamē. Nu, bet protams, jo Kariņš ar visiem progresīvajiem viņus jau sen vajadzēja atlaist. Putins ir atstiepies, tāpēc, ka viņš vienkārši drāza dzīvesvarā smagu OnlyFans zvaigzi. Cik ir aizbraucis klauna atstājumu? Kad jau kāpat bērziņa aizbrauks uz to spā. Atejas branč, tirs cik gribi. Ja Krūmiņš īstenībā man uzaicinātu uz savu dzimšanas dienu, es viņam toču viegli aiznest. Ej, come on, Jūlija, bišķītā topies. Kur esi tu un kur ir Pols Makartnīs? Atbrauks Krūmiņa miesas ar mūsu tas mikrofons. Es arī iebāzīs tā tu redzēs. Atlaist saimu! Eglīt, mums jāatlaiž saima beidzot ir. Cik kāpēc? Tāpēc, ka Putins nav nomiris. Kurš ir vainīgs pie tā, ka Putins nav nomiris? Tie, kas to grāmatu turlais izdeva. Šlesers vainīgs, ne, Šlesers nav vainīgs. Es jau, zin kā, es jau biju ar to šampanieti, jau tā, jau tas pudeles korģis, zin kā, viņš jau slīd. Nē, tomēr Putins parādās galā atkal 8 metri attālumā no visiem saviem. Man jau saka, tie ir tie viņa izbāzeņi. Nu jā, dubultnieki. Starp cik tajā dienā es arī domāju, ja Putins būtu nomirs, tad man liekas, mēs būtu internets būtu uzsprādzis, bet nu nē, tā ziņa izskanēja, ka Putins ir beigts, es paskatījos, nu nē, nav. Kas kā tu vienkārši viņam, tu vienkārši paskatījies pa logu? Jā, es paskatījos, tu esi nomirs, viņš saka, jā, čo. Bet mums jāatrod, kāds atbildīgais par šo ir. Staķis noteikti bijušais Rīgas mērs progresīvie, kas vēl vainīgs visās nelaimēs Latvijā un vispār pasaulē. Ašerādens. Jā, protams, nezinu, kāpēc, bet lai būtu labi izklausās, Ašerādens vainīgs, jā. Cienījumie skatītāji, mēs tajā reglīti sākām runāt, bet mēs ar jums galīgi nesasveicinājāmies. Nav jau tā, ka mēs jūs nepamanījām. Mēs katru no jums redzam. Liels paldies, ka jūs skatāties mūs un klausāties un liekat tos like un subscribe mūsu YouTube kanālam. Mēs esam ļoti laimīgi. Mēs arī esam laimīgi par visiem tiem komentāriem, kur saka, ka mēs esam divi stulps un vēl stulbāks un vispārējiem. Mēs reāli esam laimīgi, tā kā turpiniet to darīt. Jo jūs ar jūsu muti runā patiesība. Ja? Jā, tā kā, jā. Nu, ko jūs slikti esat pateikuši? Jūs tieši patiesību esat pateikuši. Kā tev ir gājis, Eglīt? Man baigi nav ko pastāstīt. Es vairāk domāju par to, ko darīt. Braukt uz Maltu pārziemot vai hibernēties. Sirds saka, brauc uz Maltu. Bankas konts, diemžēl, saka, ej hibernēties. Nu, kaut kā tā pagaidām ir. Tā kā. Kam tad tu klausīsi, ja ne sirdī? Nu, kā mēs klausīšanas sirdī, ja, protams, jā. Jo sirdī, jau nevajag skaitu, kā tur vēl dziedāju. Bet zini, kas ir? Bankas konts pagaidīs. Bankas konts vienmēr ir pagaidījis mūs, jā. Ja? Tā kā mēs vienmēr esam ignorējuši to, kas ir bankas kontā. Tā mēs esam kaut kā tik tālu nokūlušies. Tā kā. Mans bankas konts kopš 98. Gada man ar baltu lakatiņu gaida mājās susināts. Tā. Kas? Kā? Un es saku, Būs, bija un būs. Es te pat esmu, es par tevi domāju. Jā, bet Eglīt, ir pagājuši 50 gadi. Es saku, jā, es tevi zinu, es tevi atceros. Jā, es ceru, ka jūsu bankas kontiem klājās labāk šajos trauslajos ekonomikas apstākļos. Mm-hmm. Nu, ko es par sevi varu pateikt? Droši vien man dzīve bijusi druski interesantāka no tāda viedokļa, ka es atkal esmu kaut kur vairāk ārā, kaut kur rādījies un kaut kāds pasākums kaut ko apmeklējis un tā tālāk un dažādas cilvēkus saticis un starp citu, kas man ļoti patīk tas, kā ar pēdējā laikā arvien vairāk cilvēki atklātāk ar mani runā par to. Par ko? Par turlēju. Par turlēju. un proti, kas tas ir? Tas ir šovs 8. Mm-hmm. Tā ir tā neērtā tēma, ko runāt ar Pētersonu. Tāpēc, ka tad, kad tu satiecies kādā galvenā pasākumā ar vīnu glāzi, tad nu, tas, ko tu negribi, nu tā kā lai piemin cilvēki un sāk sarunu ir, es tev redzēju tajā šovā 8.
Tur tas otrs džeks, kas ar pirkstiem no... kas ēda pirkstiem, nezinu, galda etiķeti un vīnu dzer no ūdens glāzes, jā. Es sapratu tev, okei. Okay. Tu saki, ka tu viņu nepazīsti, ka es tev esmu gūstā paņēmis. Jā, es teicu, ka mēs kaut kā nejauši sasējāmies. Netiekam vaļā viens no otra. Nē, nē, tā es, protams, nesaku. Es esmu lepns un priecīgs īstenmā, ka cilvēki ir pamanījuši un tiešām ļoti dažāda un raiba publika. Gan ārpus Rīgas daudz cilvēku, gan cilvēki Rīgā, tā kā un dažādās vecuma grupās, dažādos ienākumu līmeņos un tā tālāk. Tas ir ļoti patīkami un jauki, ka katrs īstenībā tai saturā, ko mēs te reglītu katru nedēļu, jau cik 140 kuro nedēļu? Trešo. Jau darām, tas ir patīkami. Jā, tas ir patīkami dzirdēt, ka kādam rezonē šīs lietas. Un jā, es piekrītu to, ka es arī pats daudzreiz nepiekrītu tam, piemēram, ko Eglītis saka, vai ne? Un Eglītis droši vien nepiekrītu tam, ko Pētersons ranto šat. Bet tas ir interesanti, jo mums ir vairāk daudz pārāk, nu, teiksim tā, mums ir daudz dažādu viedokļu, un tas ir labi, ka tie visi izskan. Viņiem visi ir pelnījuši būt tur ārā. Jā, es tev pilnīgi piekrītu, man arī patīkam, ka es beidzot 142. Raidījumā, 142. Nedēļā, tas ir principā pēc 3 gadiem, esmu pamanījis kaut vai klases biedru bijušo starpā. Paldies jums, dāmas un kungi, beidzot esmu pamanījis, forši. Jā, beidzot tev līdz. Klases biedri ir pieņēmuši, jo tu biji tas mazais, kur daudzi un siti, un tagad tu izaugi, tu esi 3 gadus. Par lielu, kur daudz un siti. Es kļuvu vecu, man braucu ar saldojumiem, lai man padauzītu un pasistu. Nē, Pētersons, tā gan nebija. Nu, mēs tur visādi mums ir gājuši, šādi tad pakāvāmies, bet mēs mīlam viens otru. Noskaist, tas ir labi, ka ir tādas attiecības. Nu, mums te ir jāieliek viens lāmu vārds arī tagad. Tas ir attiecībā uz nolaidību, kāda ir notikusi saistībā ar aptauju. Un te ir, nu, mēs to aptauju, diemžēl, mēs viņu uztaisījām, mēs viņu izziņojām pagājušajā reizē, bet es skatos, šo, mēs skatāmies, ka nav šī aptauja publicēta. Un... Shame! Un tad, nu, Eglītis zvana producentei, un producente zvana galvenajai redaktorei, un galvenā redaktora zvana satura redaktorei, un satura redaktors zvana digitālā satura redaktorei, un digitālā satura redaktors uzrunā to, laikam, to, kā viņi sauc to, Nu, viņa teica, man pofīgi, es esmu jauna Latvijā. Nu, ko jūs man te zvanat? Pamuļķi, ko neaptāsties? Nu, jūs man galīgi neinteresē, ko jūs ar kādas aptājas. Pēc tam jūs te pagājušo nedēļu tā par Riekstu iesmēru. Tā nedrīkst, tas tomēr ir mans augs un dievs. Un mēs domājam, paldies Dievam, ka mēs tagad visi ir nācis gaismā. Mēs zinām, kāda ir mūsu tur tā satura redaktora. Un ka... Jā, mēs visus atlaidām. Visus atlaidām. Nu jā, un šoreiz gan būs aptauja, bet mēs līdz tam brīdim vēl tiksim. Pagaidām vēl neatklāsim, kas ir aptaujas subjekts. Var sakot, mēs pagājušo nedēļu pagriezām pulksteni par stundu atpakaļ. Starp citu, es biju viens no tiem retajiem un principā pirmo reizi mūžā. Es redzēju, kā pulkstenis, kad rāda 3.59, nevis pārlec uz 4, bet pārlec uz 3.00. Es pirmo reizi to redzēju digitālajos pulksteņos, kā tas notiek. Bet, zini, ko es Eglīti redzēju? No. Tas ir sūds, ko tu redzēji. Es atkal trijos, ne, bet četros naktī ievaļos mājās, un es skatos uz to savu dzeguz pulksteni, un es skatos, viņš iet uz atpakaļ. Bekši pa stundu atpakaļ. Ok. Tu samrāt, ka tu esi kaut ko ne to dzēris, jā. Es redzēju, tu redzēji, kā digitālais pulkstenis pārgriezās, es redzēju, kā mehāniskais pulkstenis man pie sienas pārgriezās. O, es par pilnīgi iedomāju, es dzeguzu izlīdzu, kukū, un pastāst, ā, un tā, Parasti no tās smaks, kas tur ir tā īstenībā, Baisas lietas, mēs pagriezām tikai par stundu atpakaļ pulksteni, un mēs attapāmies 1939. Gadā. Šitas man bišķi smadzenes uzšāva. Kas sāka notikt? Kas? Kaut kāds holokausts divi? Kas?
the fuck, kas notika Dagestānā, kas notika Makačkalas lidostā? Tu par to lidostu, nu, jā? Nu, vispār par visu to, par pēkšņu mediju telpu, kā par visu uzcepas un kas. Un Krieviju, nu, Dievs pasargu. Mēs pagājušo reizi arī piesaucām to studentu, tur, kas tur, tepat mūsu Latvijas, tur vienalga kurā, tur neatceros, kurā universitātē. Tur Stradiņu universitātē. Jā, Stradiņu sāk izteikt draudus tiem otriem, nu, ej, tu nos, mēs pagriezām stundu atpakaļ un atrapāmies 39. Gadā. Mīļa cilvēki, davai negriežam atpakaļ. Tikai uz priekšu, lai mums ir futurāma. Nē, arī uz priekšu, davai, lai paliek uz priekšu. Pagriezies, mēs secināsim, ka mēs esam vispār kaut kādā nacistiskā režīma pasaulē, atkal kaut kādā 4. Reihā vai 5. Vai ties pasaka, iesalnieku statujas ir visur. Jēzī. Jā, nu, protams, ka šitie visi ir uzplaiksnījumi. Tādi redzi vienā vietā, uzplaiksnījums otrā vietā, trešā, bet kopā, teiksim tā, atsevišķi uz viņiem skatoties varētu šausmas, bet ļoti pareizi Eglītis saka, mēs pagriezīsim uz priekšu to pulksteni un mēs sapratīsim, ka visi tie mazie lokālie notikumi, viņi veido tādu ļoti kopēju sajūtu un tādu ļoti kopēju dzīves telpu, kurā es domāju, ka neviens no mums rietumu kultūras piekopjušiem baltādainiem cilvēkiem nejustos īpaši ērti ilgtermiņā dzīvot. Es tev piekrītu tavās sajūtās, es kaut kādā ziņā līdzīgi jutos. Tad, kad es to Twitterī sāku skatīties, man likās, nu tāda, es pirmais, ko es saskatīju tajā visā, ir tā, ka tādi, zini, ka tādi izsalkuši suņi, kuri ir palaisti vaļā. Un viņi skrien pa tādām telpām un meklē, kur ir kaut kāda ēdienas, kur ir kaut kas un ar tādiem atņirktiem zobiem. Un tā izskatījās tie krieveļi, kas tur dzenājās pakaļ, tur kaut ko pa kaut kādiem koridoriem tur meklēja tos. Ebrejs, jā. Jā, tas kaut kas vienkārši šausmīgs. Nu tā ir tāda dzīvnieku pasaule. Dzīvnieku pasaule. Mēs jau sākumā pieminējām to, ka uz brīdi apstājās atkal laiks, jo mēs visi domājam, ka beidzot tas ir noticis, ka tas kaimiņu valsts diktators ir atstiepies. Jo lūk, ukraiņu žurnālistam Gordonam viens ļoti pārliecināts mītu stāstnieks, Solovejs, profesors, ir atkal ļoti precīzi un ļoti, es pat teiktu tā, nu tā, ar tādu, nu tādu tik lielu precizitāti, ja tu melo, tad tu, kā man teica kādreiz, ja tu melo, tad melo tā, ka līdz sekundes simdaļai, ja, tu zini, tā patiesība. un tieši tā Solovejs norunāja pie Gordona un atkal Twitterī panesās runas par to, ka Putins ir atstiepies. Un tad tik minēts, kur nu, viņš tur ir, ka viņš ir valdajā, ka viņš ir ledusskapī, ka viņš ir nomirs no sirdstrieks, nu, ka viņam ir bijis tas vēzis un tā tālāk un tā, bet reku, man ļoti patīk tas, kā te kaut kāds viens izdevums, es gan nezinu, vai tas ir īsts vai nē, ir pamanījies uzrakstīt, ka Putins ir atstiepies, tāpēc, ka viņš vienkārši drāza nu, tā dzīvesvarā smagu OnlyFans zvaigzni. Jā. Un tāpēc viņš ir atstiepies. Tā kā versijas klejo dažādas. Pagaidu. Parād, tu man nevar saskatīt, nevar pagaidu brīlēk. Tas ir kas NRA atkal, ne? Ā, ne, nav. Tas ir pielikums. Neatkarīgās pielikums, jā. Es jau teicu, tas šampaniets jau gandrīz jau, un tad ienāca istabā sieva un pateica, ko tu tici tiem visiem muļķiem? Pēc un nu, mums jau pašiem savi mēsli, kā sakam, mājās ir pietiekami, kā saka. Man patika ļoti labi Lenārta Merī savu laiku teiciens. Viņš saka, mēs esam mēslos līdz ausīm, bet lai tas kalpo kā mēslojums mūsu nākotnei. Jā, un kas tad ir tas mūsu mēslojums? Mēslojums ir Šlesers un kompānija, kuri viesojās pagājušajā, nu jā, kas notiek Latvijā, tie, kas varbūt redzēja, Domburs pat norāvās no saites un kļuva itin dusmīgs. Šlesērā kungs, nu beidzam taču bļaut visu laiku. Cepiens ir par to, ka ir vajadzīgs nu, partneru attiecību regulējums kaut kāds, proti tās ir kaut kāds elementārs cilvēku tiesības, kuras ir vajadzīgas cilvēkiem, kuri nav varbūt noslēguši laulību, dzīvo nu, tādā savienībā un tā. Savukārt tas, ko Šlesers tur saskata, ka puika nav puika un meitene nav meitene vairs. Viņš ir jau domā,
kā īsts šahists, viņš domā 10, 20 un pat 50 soļus uz priekšu, un viņš redz nākotni labāk nekā mēs visi. Ko tu domā, Eglīti? Ko es domāju, es skatījos, kas notiek Latvijā, skatījos, tad viss cepās, un pēkšu, lai es izvilku to slaveno grāmatiņu par turlējām un rādīju visiem nūģistu pludbalim. Te nav nekāda nūģistu biedrība. Kas tas tāds bija? Man liekas, ka viņš ir lielākais fans tajā grāmatiņā, labi, šis ir off-topics, bet man bija tāda sajūta, ka viņš ir pilnīgā netēmā, ka viņš visu laiku gaidīja, kad viņš varēs pacepties par savu tēmu kaut kur, jā, kā nu tikai būs, un man ir sajūta, nu tā, ka viņš ir izpirdis visu šīs te grāmatas tirāžu, un viņš ir lielākais fans. Un viņš varētu būt pat tas slepenais izdevējs, tev tā nešķiet? Un viņš viņu visu laiku reklamē, gan Saimā, gan sabiedriskajā televīzijā, un visur, un viņš ir tik uzdzen augšā to interesi, un cilvēki ietik droši vien pirkt, un viņš reāli benefitē no tā. Bet davai paanalizējam tagad, Eglīte. Es tev pametīšu tavā virzienā kaut kādas domas, un tu mēģini iejusties šleserā pišķiņ tagad, uzspēlējam tādu spēli, iejusties okay. Šleserā tagad, jā? Tā, okay. Tā mēģini noreducēt sevi tagad tā. Jā, tā, es skatos, atslēdzu smadzenes, jā. Tā, es skatos, ka intelekts aizplūs no Eglīšu. Tā, okay, labi. Tātad, tu sāki, ka laulības institūts ir apdraudēts. Taisnība? Tu saki tā, vai ne? Nu, bet, protams, jo Kariņš ar visiem progresīvajiem, viņus jau sen vajadzēja atlaist, viņi jau kad jau teica, ka viņus ir jāatlaiž. Nepārtrauciet man, Domburu kungs, mēģiniet man uzbļaut vēlreiz, un tad jūs redzēsiet, kas būs, es jūs uz tiesu izvilks, es jūs visu buldozēs, nošķūrēšu, es visu krāns likšu strādā postā, lai jūs strādā jūs labā. Labi, Kariņš jau kad teica, ka tas viss ir, viņš jau sen jau visu to bērnu pornografiskajās grāmatiņās. Jā, es sapratu par bērnu pornografiju, viss skaidrs, bet jautājums bija par laulības institūtu. Jūs tātad piekrītat, ka laulības institūts tiek šobrīd degradēts. Jūs piekrītat, tā ir vai ne? Tā ir tas, ko jūs sakat, vai ne? Tas ir tas, kā jūs to domājat, vai ne? Es vēlreiz atkārtoju, Kariņš jau senat Levita režīmā to bija pasludinājis par likumā esošu spēkā, un kad visu tie divi veču gribēja sakalpoties kopā, viņas zem sēgas gribēja nodarboties ar neķītrām lietām, jā. Kas man ar Ramonu nav pieņemams, vai jūs man te uzbāžaties ar kaut kādiem tādiem jautājumiem, jūs neredzat bildi kopumā. Neslēdzēt tikai ārā, mēs tūlīt atgriezīsimies. Šitās te brīdis man viss kā NL kopumā likās. Es kaut kādā brīdī cēlos tā, nu jau gan jāslēdz ārā, bet nu. Bet zini kā, es atkal sāku domāt tiešām, nu tas, ko es mēģināju, uz ko es mēģināju vēst šo sarunu. Tas jau nav noliedzams fakts, ka patiešām arvien mazāk cilvēki izlēmj, nu teiksim, laulāties, jā. Jo ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē lielu atbildību. Laulība ir atbildība, un mūsdienās daudz cilvēku vienkārši vairs nevēlas uzņemties tādu veidu atbildību. Viņiem kaut kādā ziņā par to nekā nevar pārmest. Un tagad, ja sanāk tā, ka šie cilvēki joprojām izvēlas dzīvot kopā, bet ne laulībā, viņiem nu, ir liektas ļoti daudzas iespējas, kāds ir cilvēkiem, kas ir laulībā. Tātad, iedomāsimies. Ja tas būtu mazākums, ja, kuri ir šādās attiecībās, tad mēs vēl to varētu saprast, bet šobrīd arvien vairāk un vairāk ir tādi cilvēki, un viņu ir daudz, viņi ir ekonomiski aktīvi, viņi ir pilntiesīgi un pilntiesīgi cilvēki, tātad viss kārtībā. Tagad politiskais spēks, protams, es zinu un redzu to, un nevajag to noliekt, ka paņemot tātad šo ļaužu grupu, viņi saprot, ka ir lieliska iespēja un izdevība šajā partneru attiecību regulējumā iedabūt iekšā arī viendzimumu pārus. Ja? Tātad. Bet ja mēs paskatāmies uz to, ka, un mēs viņus varam saukt vienalga, kāds viņus sauks par slimiem, kāds viņus sauks par normāliem, ja? Tam pat īstenībā nav nekāda nozīme. Ja, ja viņi arī ir dzīvo kopā, vienalga kādu iemeslu dēļ, sociāla-ekonomiski iemeslu dēļ, vai tur seksuāls intereses dēļ, vai kā citādāk, nu, tas, teiksim, mūs jau vairs ļoti neskar. Tad, kāpēc viņiem, piemēram, nevarētu būt tādas pašas tiesības? Kāpēc viņi ir mazliet citādāk? Kāpēc tieši man ir tādas tiesības, bet tam otram cilvēkam nav tādas tiesības? Nu, piemēram. Man tas neliekās īsti loģiski.
ja kāds saskata, tā kā Šlesers un viņa līdzīgais bars, saskata to, ka turais kalna ir kaut kādas viendzimuma attiecību laulības un bērnu adopcijas un vēl kaut kādas tēmas, tā ir jūsu paša problēma, ja? Tātad, sāksim ar to, ka nodrošināsim cilvēku tiesības, un tad, ja jūs gribēsiet par šādiem jautājumiem lemt, un, piemēram, sabiedrība nebūs, lielākā daļa sabiedrība nebūs par to, ka atļaut, teiksim, laulības slēgt starp viendzimumu cilvēkiem, tad mēs to nedarīsim. Kāpēc? Tāpēc, ka tauts vairākums demokrātijā pateiks nē. Kur ir problēma? Nav nekāda problēma. Bet cilvēku tiesības gan neatņemiet. Jā, nu, ko es tev varu piebilst par to, lai manas draugs Šlesers ir ierosinājis kārtējos saimas atlaišanu. Nu, viņš vēl kaut ko māk vispār, ka ir vēl kaut kāds mērķis ne, viņa partijai, viņa eksistencē. Viņš pie katra izdevīgā pareizā datuma jau ierosina. Protams, ka tur vēl visi tie, viņi tur visi tā kartupeļu biesputra, visi stabilitātei, tauts svaras spēks un... Bet zini kā, viņš tik ļoti pieradījis pie šīs domas, ka visu laiku vajag atlaist saimu, ka tad, kad viņš tiks pie varas, tad viņš arī pirmajā dienā ierosinās atlaist saimu, jo viņš vienkārši ir pieredzis pie tā, ka tā vajag. Nu, viņš jau pats bija saimā, un viņš jau ierosināja atlaist saimu, tā kā, nu, es domāju, tur... Šitas jau viņam ir pāri, tā kā... Jā, viņš jau ir nākamajā līmenī. Viņš ir nākamajā līmenī, viņš tā... Ja viņš gadījumā tikt pie kaut kādas svaras, viņš nesaprast, ko to darīt. Viss, nu... Tā kā šitas te Travolta. Jā, vo! Saimā. Par to laikā mēs Šlesers visos iespējamos veidos reklamē grāmatiņu tur lejā. Es nezinu, vai kādā pasaules valstī šī grāmatiņa ir tik populāra kā šeit Latvijā vai vispār autori, kad viņi rakstīja nemaltas Vācijā. Ja? Vai viņi vispār domā, ka viņi kaut kur tādu popularitāti varēs kaut kādā Ziemeļa mazajā republikā gūt tādu super popularitāti. Tas ar mērķi, tā kā zin kaut kāda neuz ko necerošu grupa, tur jogurts un šmogurts, ja? Viņi ierakst vienu dziesmu un tā pēkšņi kļūst super populāra kaut kādā pospadojuma telpā, pateicoties Šleseru vienīgiem. Bet kas reāli nav smieklīgi, ka tur lejā tulkotājas Signe Viški ir, viņai nācās vērsties policijā par draudiem un naida runu, ko saņēmums pēc tam, kad sociālajos tīklos medijos jau vienkārši izvērtās jau nu reāli kampaņu, ejam sitam, ejam izvarojam, tas jau ir es teikšu latviski fucking biedējošo. Tas ir, latvieti, tu pārspēj pats sev. Šitas ir reāli slīmi. Klausies, viņi jau saka, ka ir saņēmus gan anonīmas, gan neanonīmas lietotāji soli izreikināties uz ielas, ja viņi novēla izvarošam necenzētā lektiskā apmelo pedofiliski saturu izplatīšanā. Tas jau, man liekas, tā priekš Latvijas jau ir pilnīgi ok. Tas jau, principā, jau vairs neskaitās bagais huligānisms, ja. Zini kā, es domāju, ka mēs, ja tā godīgi neesam ļoti tālu no tiem Dagestānas suņiem, kas skrēja pakaļ ebrejiem, es domāju, te arī dažas kartupeļas palaist un te ir diezgan dūli. Šis man vienmēr licies fantastiski, kaut kad jau tajos laikos, kad internetā parādījās, ka tie krievi daudz tās Apple tehnika ar āmu. Paši pa savu naudu ir nopirkuši, paši saviem āmuriem sadauz. Tā viņi protestē. Un te tas pats notiek tagad Latvijā. Cilvēki, kas nopērt grāmatu, tur pat pie grāmatnīcas durvīm mēģina sadedzināt viņu, vai vēl kaut kā iznīcina, vai saplēšu, vai kas, nu, bet tu taču pēc, un kā, tas nozīmē, ko? Tirāžu būs izpārdots, secinās izdevēja, ka hei, reku baigi labi aizgaidotam jaunu tirāžu, vai ne, papildināto versiju, un tā tālāk. Un tas kartupeles visu laiku pērk pa savu naudu un iznīcina, un tirāžu aug un aug un aug. Zini kā, kartupeles ir tā, viņš maksimāli iznīcina, un tad, kad nāk jaunu, viņš pērk atkal, un tā viņš sevi reāli bankrotē. Bet tauta saimniecība uz tā pamata ceļās līdz ar to. Varbūt, ka pat ir labi, ka tā. Un skaties, un galu beigās kaut kur vēstures failos, kaut kur pēc 100 gadiem lasīsim, ka 2023. Gadā pat populārākā Latvijā grāmata bija tur lejā, ja nevis tur Rainis vai jā. Neko es gribētu, bet tā bija komerciāli veiksmīgākā grāmata, zin, burtiski pēc Benjamina Spoka bērna audzināšana un Bībeles trešā vietā. Jā, un pēc 100 gadiem prasīs, kas ir dēliņa grāmata? Turlejā. Mamma, turlejā. Pareizi, tā nav Bībele, tās ir. Jā, tā kā. Ejam pie kaut kā pozitīvāk. Ejam pie tā, ka beidzot Inga Bērziņa ar slotu
Slauka Tīru, Rēzeknes pašvaldības dome, un tur Rēzeknes galveno spā speciālistu Bartaševicu atlaiž no amata. Nu viss, klausies, kas ar to spānām patīk, to, tam, tas nav jānojauc tagad, vai Bartaševics vismaz tur varēs iet strādāt pa apkopēju? Vai nu viņš lai iet uz to spā tagad, nu viņš jau viņu uztaisīja, lai viņš tagad iet tur, nu strādā. Nu jā, bet bērzīgi neprasīs nojaukt to un atgriezt līdzekļus vai kaut kā, es nezinu, ne? Nojaukt un pārdot ķieģeļus. Jā, pa vienam, zin kā, labdarībā. Nē, vai gan jau, ka pat bērziņa aizbrauks uz to spā. Jo kurš gan negrib pasaules galamērķis, turismu galamērķis, spā galamērķis Rēzekni, nekurienē kaut kur dubļos tās, tur, kur tā, turais kūts, kur tā vietas, bet kur tās vistas skaidra, skraida, tur ir tas spā centrs. Tas tā kā tajā iedomājas tajā kzilā uzbūvē kaut kādu tur modernu centru, ja tā visu apkārt dubļa ar tādām koka laipām, kur tu eji lec no vienas laips uz otru, lai tu sūdos neiekāp. Un tur ir tāda spoža ēka izgaismota vēl ar šitiem tādiem Hollywoods tiem tur. Starbešiem, jā. Tas ir spā centrs vietējais, ar ko tu var aizbraukt tikai ar dārgu džipu, jo tu klāt netiec, tur noslīksta savu zapu. Vai nu traktors no vietējā nomāc, vai ar dārgu džipu, jā, savu klāt netiec. Bet fakts kā tāds, jā, reku, mēs te kaut kad apspēdām, vai bērziņai būs gana daudz pautu, lai atlaistu to čeku, reku, ir. Viss notika. Ir, izrādās, ir. Ka ir. No tā, tad puika, meiteni nav meiteni. Ja mums būtu jāizvēl kāds šavas astoņos maskots tāds, kur mēs ietērptu sporta spēļu laikā vai kaut kā tam līdzīgi, tad... Ēter laikā, lai būtu aizmugurē. Populārākie, populāroko vidū būtu Mairs Briedis droši vien arī, bet es domāju, viņi tūlīt jau tūlīt būs izkonkurējis tas... Tas, kā viņi sauc, tas, nu, ogars, tas mērķis ar to zaļo masku. Tas Helmans. Helmans, vo, un tā jau mēs ejam, tā jau mēs tuvojamies, un uzvarētājs ir pirmā vieta, Alvis Hermans, tas būs mūsu maskots tagad. Un ja viņš uztaisīs, tautas kustība veselais saprāts, kā man te ziņo ļoti cienījami mediji pietiek.com, Tad es teiktu tā, ka mēs ar Eglīti reāli apsveram iestāties šajā kustībā, lai sabotētu to no iekšas. Es iedomājos, kā tas izpaužās. Visi iet uz sanāksmēm un mēs ne. Visi pieņem lēmumus un mēs dzeram alu un nepieņemam lēmumus. Mēs domās runājam pretī. Jā. Okay, jā, nevis sabotējam. Nē, bet tur jau arī viss kārtībā. Tur jau redz, ko viņš paši saka, tajā biedrībā tur par lielām, nu, nevajag neko. Nu, tur nekas nenotiks, jo cilvēki ar veselo saprātu jau tāpat tur būs iekšā. Viņš automātiski pieskaita civilizēto pasauli savai tai tautas kustībai. Bet, mīļa, tā nemaz nav. Nepadodieties provokācijām, jūs neesat Hermaņa tautas saprāt. Kustībā. Nu jā, un es savu, ka tas ir pirmais solis uz to, ka viņš divinās partiju. Tad, protams, nu ka nav jau citu variantu. Un man liekas, ka tur ir tas stāsts ļoti vienkārši, ka ne jau Hermanis ir tas, kurš dibinās to partiju. Man liekas, ka tad, kad viņš aizgāja toreiz pie Rēdera un viens pret viens un sāka runāt nu tā mēlēs, tad daži cilvēki saprata, nu tādi, kam ir šis pelēktā kardināla talants, ja? Tādi cilvēki saprata, ka hei, reku, te ir viens tūlīt bez 5 minūtēm gobzemes, izmantojam viņu, un lai viņš ir kā seja, un viņš kaut ko runās, un mēs savukārt organizēsim visu to aizmuguri. Tieši tāpat jau notika arī ar KPVLV savu laiku, un līdzīgām šitām te kabatas partijām, kuras izmantoja tādi izmanīgi Rīgas kundziņi. Tā kā es īstenībā pat... ļoti nebrīnītos, ka atklātos, ka es Hermaņu stāvu kādi forši, labi, naudas devēji. Nu, es nu pat gribēju prasīt, kā domā, kas stāv aiz šī čaļa. Es domāju, mēs to diezgan drīz uzzināsim. Tādas lietas nāk diezgan ātri ārā, jo pirmkārt, ārš kā diezgan ātri parādās. Jā, pirmkārt, viņi paši nav tik gudri, es domāju, Hermans un tādi, nu, tie līderi, Trump veidīgie, ja tādi.
viņi nav paši tik gudri, lai viņi neizpļāpātos. Viņi, viņi diezgan ātri tās kārtas atklāja parasti. Tā izdarīja kaimiņš, tā izdarīja Gobzemes un tā tagad, nu, kā saka, tas ir tas veids, kā viņi to dara. Es nezinu, man kaut kādas muguras smadzenes lejas gals, tur, kur muguras zaudēja savu skaisto nosaukumu un sākās uz D-I-R-S-E-A. Tas gals, tas smadzeņi, tas mazais molekuliņš, viņš saka, ka tas varētu būt šlesers, kas stāv, bet es baigi pārliecināts neesmu. Jāskatās īstenībā, zini, kas jāskatās ir? Vai stendzinieks nepieslēdzās kaut kur? Ja stendzinieks pieslēdzās, tad mēs varam diezgan ātri saprast, no kurienes tur aug viss. Pārējām pie kultūras ziņām diriģentu ziņas, jā, tā kā dziesmu svētki tomēr notiek reizi mēnesī, es tā saprotu, tad šajā nedēļā bija dziesmu un deju svētku konference, un tur diriģenti, protams, prasīja naudu. Un labi, visi prasīja naudu, visi grib naudu, visi ir forši. Un te bija tāds reāls tāds, ka es tā sāku to palaidu garām, es domāju, nu nevar būt, ka tas ir tik stulbi, nu nepievērs uzmanību tam video, tur kaut ko kādu izsvilpi izjūjina. Vārds sakot, virsdiriģents Mārtiņš Klišāns kultūras ministrei paprasīja, vai nākamā gada budžeta prioritātēs ir iekļauts, teiksim, nauda un vēlreiz nauda. Ministre izlocījās, tipa, tur sūdz mājas darbā, pēdi, mēs pie tā jau strādājam, tur viss būs kārtībā. Un tālāk notika vienkārši kaut kas tās, ko es nespēju noticēt savām acīm, rekutē arī būs tūlīt video. Vārds sakot, pieceļās kājās konferences dalībnieki, tā ir nopietna konference, šķīdra aplaudē, ūjina un sāk dziedāt gaismas pilu. Un mediji sāk rakstīt, kā redz, ko diriģenta ar gaismas pilu uzbruka kultūras ministrei, un kas tagad notiks? Kas vispār pie vēlda notiek? Kas tas ir? Tas ir kaut kas no filmas stulbs un vēl stulbāks, vai tas ir no tās idiokrasi fragments, kaut kas tāds? Ja mums būtu tops un stulbākajiem kaut kādiem izgājieniem nedēļas laikā, tad šis manā topā stabili ieņem pirmo vietu. Nu, tu piecelies un sāc dziedāt. Principā tādā veidā visiem nozars pārstāvjiem saviem ministriem ir jāprasa naudu. Ja, piemēram, skolotāji visiem vispieceļās kājās, visiem uzliek kontroldarbs, visiem uzliek viss atstāja pēc stundām, viss izsauc pie tāfeles, ieliek kaktā, ja, mediķi ceļās kājās viens otru sāk operēt un pasaka, ka trūkst naudu un vēl viss kaut kas operāciju nevaram pabeigt. Oh my god, pie kam? Tie dziesmu svētki. Kas notiek reizi 4 gados un man Piet. Kaut kā šī man liekas, situācija. Man ka pat 5 vispār ir dziesmas vēl. Nu jā, vispār ir, bet ierēķini vēl tur skolēnu un vēl kaut kādas, es nezinu, nu, paralimpiskie dziesmas vēl, ka mums nav, jā, bet kaut kad laba doma. O, sasodīts, es ceru, ka... Nē, zin kā, tie ir dziesmas vēl tādiem, kas nemāk dziedāt. Oh, tātad, mēs ar tevi, yes! Jā, tātad mēs varētu būt dziesmu un deju svētku virsdiriģenti un dejotāju virsvadītāju. Nē, kur ir aizliegts piedalīties tiem, kas piedalās dziesmu svētkos. Tātad tiem ir aizliegts piedalīties un mēs parkā tiek aicināti tikai tiem, kam nav muzikālās dzirdes. Nekad nav bijis un nekad nebūs. Mm-hmm. Un tad viņi mēģina gaismas pili. Jā. Jā, un tajā laikā mēģina iezakties tāds Agris Daņiļevičs, tur nomaskējies, ka viņš neko nemāk, viņš mēģina iezakties, jo viņš griba naudu un tā tālāk, bet es tagad aizmirstu, kāpēc es to visu sāku. Jā, man sakot, nu, viens no stulbākajiem izgājieniem, jo dziesmu sāka tiešām ir pietiekami reta, un man liekas, šī brīža situācijā vispār pasaules Latvijas kontekstā, nu, es atļaušos teikt, tā nav baigā prioritāte. Tas ir nice to have lieta. Nu, nebūs, nu mēs kaut kā iztiksim kādu vai pārcelsim uzrīkos. Tas, zini kā, diriģenti, jūs drīkstat ēst tikai tajā gadā, kad ir dziesmas svētki, jā? Ja? Padiriģēji, paēd, visu. Visu. Tad, nu, 4 gadus sēd mierā, jā? Ja? Man piesaistīja uzmanība atkal vēl viena ziņa, kas ir saistīta ar dabisko vajadzību nokārtošanu publiskā vietā. Rīgas sabiedriskās tualetes tagad domā, ka varētu ieviest 17 maksas tualetes, kur varētu norēķināties ar karti. Ar karti varētu norēķināties.
Man vienkārši nāk prātā, ka visas tās vietas, kur to ar kārti nevar norēķināties, ir akmeņu šlesēnu pārējo dārzi, ja klausies auto, ostās daudz vietu nevar norēķināties ar kārtu, vēl kaut kur nevar. Un toletais tagad varēs iedomājies, tev ir garšu īsti, tev ir tas ATM termināli, ne, kā var teikt, tas jāuztur kaut kādā veidā. Pie tam neviens jau negarantē, ka tur būs tīrība, tur tā tanti, ja sēž, tu vismaz uzslauk. Tā kā tu tur ieies ar karti, novilks, tas 50 centi maksās, novilks savu karti, no, ja gadījumā strādās un ja tu tiks iekšā, nu viss, nu tur tolēc papīst, nav ūdens, nav otrs laukies ar savu karti, ka tu tik gudrs esi atnācis. Man liekas, mūsu sabiedrībai vispirms ir sasodīts jāiet 4 gadu kursos, iemācīties lietot apteju, iemācīties tualetes papīru, iemācīties nedirst uz poda malām. Un tad tu varēsi iet civilizētā vietā ar kārti norēķināties un sakopties. Uz balta poda paliek lielas meldas pēdas. Starp citu, Eglīt, šajā sakarā man ir stāsts. Es te pavisam pat nesen biju Šveicē, Cīrihē, iebraucu pilsētā ar vilcienu un, protams, ka savajadzējās. Nu, un tagad domāju, nu, zin kā, centrālās stacijas, tualetes publiskās, nu, zin kā, man jau, ka tādam Austrum Eiropietim prātā ir tie skati, ja? Es jau tos skatus jau redzu, ja? Bet nu vajag. Nu ko es daru? Es tagad meklēju, kur ir, es tagad skatos, vados, jā, reku tur ir, tūlīt būs. Tagad eju un skatos, jā, durus ciet, bet ir tas karšu lasāmais un uzrakstiņš, ka ir Eiro 50. Nu, cik ērti, es tā pielieku to savu telefonu, man ding-ding, Eiro 50 noņem no kartes un es ieju iekšā un kas tur notiek? Tur ir, es nepārspīlēju. Kaut kādā kimono līdzīgi tērpts vīrietis stāv un sagaida man, pasak man labdien, skan lifta mūzika, smaržo pēc kaut kāda vīraka. Es domāju, ka es kaut kādā, es nokļūstu kaut kādā, kaut kas te ir nepareizi, jā. Un es eju iekšā un tur ir gaišas telpas, viss ir tīrs, tu var no zemes ēst, jā. Tu izdari to savu lietiņu, tu aizēji pie tiem, tur ir spoguļi ar gaismām, tur mazgā rokas, ir silts ūdens, tur pat tās ziepes vai ne, bet kas tur vēl ir? Tur ir šitie te dvielīši mazie, tādi kā viesnīcās, ja? Un tu tā noslauki rokas, kā cilvēks, kā rietuma Eiropietis ar paceltu galvu, tu izēji ārā. Tā bija labākā Eiro 50 investīcija manā mūžā. Un saprāties, un tas ir tas bīstam, kāpēc Latvijā nevar tādi, jo tagad tikko Latvijas lēnām sāk pierast, ka Rīgas sabiedriskajā transportā Eiro 50 uz 90 minūtēm maksā. Viņš samaksā satējā, viņš domās, tas tā, es tā var, man ir vēl 90 var... minūtes laika, es varu iet padirst vietējā tramvajā. Šī ir kopradas telpa, viņš nodomās, ka tā ir kopradas telpa. Ka viņš ir samaksājis ieju uz dienu, ne, uz diennakti, ka te var arī pa nakti palikt. Viņš pieprasīs, lai viņi... Lai... Atejas branč, tu samaksā, ēdzi grib, tu ir pilnīgi pret te dirs, cik grib. Tev ir lašmaises, tev ir lašmaises un ūdens ar citronu un rozmarīnu. Par šito tev uzreiz tualiešu lietotāju biedrības piecēlās kājās un teica, ka maksas sieviešana nav izšķiroša. Tā vēl pirmais... atkārto tualiešu kas? Tualiešu lietotāju biedrība. Kāpēc mēs neesam tādā biedrībā? Es domāju, tur no dzimšanas jau kur automātiski ieskaita klausies, kurš te nelieto. Un cikā, un no sākuma tiešām pirmā doma ir, what the fuck, tu ir tāda biedrība, kā tas darbojas, cik tur ir biedra māksa, kāds ir priekšrocības, kur periferijā. Un tad, teiksim, es atcerējos, ka dibinātāji ir Elīna Kolāte. Es vēlējos uzsver Elīna Kolāte. Tie, kas nezinu, kas Elīna Kolāte. Viss skaidrs. Ar labvakar. Un viņi jau pagājušo gadu to nodibināja un to ļoti nopietni visu uztvēra. Bet tajā pašā laikā Elīna caur humoru
arī reāli pateicu, Klau, bet tā, kur maspisānos aiziet pa visai ģimenei, ja vajag, nu, ziemā nekurienē, nu, kur tagad, kā tu zini, kas un kādu vietējies, vai visi ciet, vai kā. Tā kā, nu, tāda smiekla cēla vasarā, bet tas, ka, piemēram, cilvēks atsapās, ka, ko, kas notiek, tu vēlēši lietotāju biedrību, ev, come on, varbūt pasakojiet līdz... Apēdus, varbūt, ka tā tomēr ir visjēdzīgākā biedrība, kas Latvijā ir notibināta. Starp citu, jā, vismaz par lietu, par kaut kādu lietu. Bet pie visa tā, Showers and You ir Lielbritānijas vannu un dušu uzņēmums, un viņi veikuši superīgu aptauju un atklājuši, ko Eiropā sliktākās sabiedriskās tualetes ir kur? Rīgā. Tā mums ir tāds atteiz zigs vien panesās vienā rindā. Viņi analizējuši vairāk nekā 8000 Google atsauksmes. Es nezināju, kā 8000 Google atsauksmes var būt toaletēm. Var, gan jau ir vairāk. Nu, gan jau, ka ir vairāk, jā. Un, var sakot, Rīgā ir vissliktākās publiskās toaletes no 10 punktiem 3,44. Un katrā piektajā ir atrodams vārds netīrs. No tā. Apsveicu, Latvija ir... Bet īsti izrādās, ka vistīrākās ir Bukarestē, Rumānijā, kas man pārsteidz, jo kur tad viņi tur tās Cīrihs, viņi tur laikam nav bijuši Šveicē. Nē, tas ir viens, es domāju, ka Bukarestē un Rumānijā, tāpēc, ka nevienam nav naudas, piedodiet Rumāņi, man liekas, ka tur nevienam nav naudas samaksāt par tām toaletēm, un visi vienkārši iet tur apstādījumos kaut kur dada savas lietas, tais toaletēs neviens nav bijis, kā viņas uzcēla, tā viņas nav mazgāts no uzcelšanas brīži, jo nav bijusi ne mazākā vajadzība, neviens tur nekad nav iegājis tā kā. Bet īstenībā runājot nopietni, es patiesībā domāju, varbūt, ka tas pat nav, tāpat nav slikta biznesa ideja uztaisīt Rīgā kaut kādas, nu tādās foršajās vietās un turistu vietās tādas, teiksim, 10 tualetes pa eiro 50 ieeja, kur ir visi tīrs un tur ir patiešām kāds, kas ir reāli to lietu ritīgi ņem un tur uzpasē. Tas varētu būt īstenībā labs biznesa, jo cilvēki grib iet tīrās un sakoptās vietās. Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo, lai dzīvo, sveiks, sveicināts Jūlija Krūmiņa jubilejā. Mēs pagājušajā reizē, jā, pateicām kaut ko, ka tev viagrē, droši vien vajag samesties un tā tālāk. Gan jau, ka vajag, bet... Gan jau, ka vajag. Bet es saprotu, ka viņš svin kaut kādu savu kārtējo jubileju un saicina draugs. Būs apaļ, būs 80, jā, saicinās būs, jā. Tad jau īstenībā jāaicina ir Britu karaļnama kaut kāda delegācija. Nu, bet protams, jā. Nu, vismaz pēc viņa ambīcijām tā arī liekas, ka viņš domā, ka karaļnams viņa pirmo sveicinās Britu. Tā kā. Ja Krūmiņš īstenībā man uzaicinātu uz savu dzimšanas dienu, zini kā parasti domā, nu jānes cigārs, es viņam toču viegru aiznestu. Nopietni. Jā. Es viņam aiznes viegru, interesanti, kā viņš reaģētu to. Nu, kādu tev, kā reaģētu, pēc tam tu apsargi tev piekaut un izmest. Nu, kā reaģētu? Un izvarot. Ar to pašu viegru. Nu, nē, bet ja nopietni, tad Krūmiņš ir atklājis radiem draugiem, teiksim, kādu koncertu viņš tur vēlās, labi, ko viņš tur ir saicinājis un tā tālāk. Viņš ir uzaicinājis uzstāties divas slavenas grupas no Itālijas, vienu no Lielbritānijas un ansambli no Zviedrijas, zinot vērā, ņemot vērā Krūmiņa kaut kādu ambīcijas un lielu mani. Es domāju, ka no Zviedrijas varētu būt, ka viņš abu ir uzaicinājis. Super lēta grupa, kas jau kādā sviesmais uzstāsies un uzaicinās arī kādu no Latvijas. Divi no tiem dalībniekiem. Viņi nedzird un neredz, un tad viņus veda, un viņi prasa, uz kurieni tad mēs ejam. Jūs atkal uz kaut kādu stadionu koncertu, jums ir izpārdots. Okay. Jā. Ko tik maz cilvēku? Nē, šis ir mazs stadions, mazs stadioniņš. Kas man, godīgi sakot, Krūmiņa kunga tādā lielumānijā šokē, ka viņš bija domājis uztaisināt Paul McCartney. Tātad vēlreiz Paul McCartney. Sest Pauls McCartney, tas ir Beatle, tas ir varbūt... Faki, dižākais, vēl viens no dižākajiem dzīvajiem cilvēkiem uz šīs planētas, viņš esot zvanījis, tam pakārtnījām makārtnījis esot nosaucis astronomisku summu. Un Krūmiņš saka, nesamierīgi tam, ka atbrauc viens vīrs ar ģitāru un nodzied dažas dziesmas maniem viesiem. Jo, Krūmiņš ir tas čālis no rajona, kas domā, ka makārtnījis, ka Pols makārtnījis ir tas čālis ar ģitāru, kas atbrauks, nodziedās tev dažas dziesmas. Tas ir tas viens uzats cojis no stacijas tuneļa, ja, kurš visu laiku dzied vienu to pašu. Ej, come on, Jūlija, bišķītā topies.
kur esi tu un kur ir Pols Makartnīs kaut kādā, kaut kas tev nopietni. Krūmiņš domā, ka Makartnīs ir tas čals ar ģitāru, kas atbrauks. Zin, ko piezvanu Kivičam. Atceries, bija kaut kāds TV raidījums, kur tur Kivičs slimnīcā pie Krūmiņas ciļiem rāpoja viņu priekšā. Lūdzu, piezvanu Kivičam, viņš pa sešiem aliem tev visas Beatles nodziedās trīs reizes. Tu vaļā nevarēsi tikt, tu viņam vēl dabūkši sešas alas dot. Es nezinu, vai Krūmiņš ir tādiem izdevumiem spējīgs, bet come on, vat šitas gan man likās tā, nu, vat te, nu, tu pats sevi arogancē, tu esi pārsmējis sevi, jā. Jā, tiešām Jolijas Krūmiņš, ja godīgi ir, izteicis vienu intrigu, un šī intriga ir tāda. Uzaicināju arī kādu Latvijas grupu, kur man ļoti patīk. Nosaukumu neteikšu, vēl gribu saglabāt intrigu. Zesvars. Pagai. Un tāpēc, mīļie skatītāji un klausītāji, šo intrigu mēs nododam jūsu rokās. Jums ir aptaujā jāpasaka, un šoreiz mēs parūpējāmies, lai mūsu satura redaktors vietniece digitālā satura jautājumos tiešām ieliek šo aptauju. Mēs viņu neizbarojām krokodiliem. Un tā intriga atklāsies jūsu balsojumā. Tātad tas, ko šovs astoņos skatītāji un klausītāji būs iebalsojuši, to arī Jūlijs Krūmiņš ir apsolījis uzaicināt saviem draugiem. Un tātad variants A mums ir čipsis un dullais, variants B ir mazais princis, un variants C ir, nu, Eglīt. Montana no kultūras. Jā. Tātad šāds trīs grupas. Iespējams spēlēs Jolija Krūmiņa dzimšanas dienā, un jūs balsojums noteikti, kura tā būs. Androks Krūmiņa miesas ar mums vienkārši mūsu tas mikrofons dirsā iebāzīs, tā tu redzēs. Eglīt, es vizualizēju. Šīs nedēļas lielākais mūzikālais notikums visā pasaulē un visā saules sistēmā, protams, ir Beatle jaunā dziesma Never Zen. Jā, jūs nepārklausījāties. 2023. Gads un pilnīgi jauna Beatle dziesma, pie kam tādā vai citādā veidā visi četri Beatle ir piedalījušies šīs dziesmas ierakstā. Nu, tas noticis dažādos laikos, dažādos laika posmos, dažādos laika nogriežņos ar dažādām tehnoloģijām. Tā kā pateicoties mākslīgajam intelektam, šī dziesma ir tapusi zināmā mērā. Nu, un pateicoties mākslīgajam intelektam, mēs arī neusticamies šādam faktam, ka 2020. 23. Gadā kaut kur var būt jauna Beatle dziesma, jo domājam, ka jo mēs lieliski zinām, kā ar mākslīgo intelektu mēs varam likt Paulam Makartnijam spēlēt arī basģitāru grupā Zēskārs, dziedāt kopā ar Kiviču un ko tikai ar ne. YouTube ir rodama filmiņa par to, kā Beatle Never Zen dziesma ir nonākusi līdz klausītājiem 2023. Gadā, un jāsaka, tas stāsts ir krietni interesantāks nekā pārti dziesma. Pārti dziesma ir tāda forša Beatle balāde. Nu, te vairāk nostrādā fakts, ka Beatle, te vairāk nostrādā fakts, ka viss šis stāsts kā tā ir tapusi, nu, leģendas, tā kā, jā. Atpakaļ realitātei. OMD un Bauhaus Staircase ir noklausīts, nu, jāsaka, ka šīs te orķestrālo manevru tumsā albums iet tajā OMD albuma kategorijā, kas ir OK, jo es savā laikā esmu teicis, ka ne visi viņiem ir OK. Uz beigām gan nedaudz interesi atslāpstu, bet ir gan melodisks, gan sintī popša pils, elektroniski oldschoolīgs, nu, dažviet tas izklausās tāds pārāk pārsaldināts popmūzikas sīrupiņš, citviet tas skan kā kaut kas no mūsdienu Jean-Michel Jarre centieniem būt līderim elektronikā vēl joprojām, bet kopumā, nu, ir OK albums, ņemot vērā gan OMD cienījamo statusu pasaules popmūzikas vēsturē. DJ Shadows ir izdevusi instrumentālu albumu ar nosaukumu Action Adventure. Nu, DJ Shadows tas ir tieši tas nosaukums, kur izlasot jau tu tā OK, turies pa gabali, jo tas ir mēram tas pats, ka tu pie lauka kultūras nam izlas, ka šokad jūs priecēs tur DJ duets Jūris un Muris un un viss šitais te, tā kā, tu esi diezgan uzmanīgs ar tādiem nosaukumiem. Nu, un arī vāciņš, protams, ir gan iespaidīgs. Tātad tur ir kaut kāds tāds paskārbi izskata Džeks, smieklīgā ūdens līdē tērpiņā, ar nāzi rokā viņš ir iznīrs virs ūdens un fonā kaut kas deg. Nu, tās reāls kādas no lētā galva bojevikiem 80. gados. Un, principā, tas tā arī izklausās kā skaņa celiņš kādiem action bojeviku seriāliem no 80. gadiem.
60. atklājums man ir projekts Azamija un viņa albums In Faces. Jo tas nav nekas baigais jaunums, vasarā iznācis, līdz manām ausīm tikai tagad izlauzies. Nu, katrā gadījumā tas skan tā kā vasara, tas skan tik pozitīvi un tik tāds, tā vasara bija tik īsa pie mums, ka nu, pozitīvam foršām noskaņam jūs varat šo te albumu noklausīties un ļoti starp citu to arī iesaku darīt. Varbūt līdzīgs noskaņas par vasarību un kaut kādu nostaļģiju ir Gunāra Rozenberga un Latvijas Radio Big Banda jaunajā albumā Linda, kur ir izdevusi Iecika Records. Nu, labels un tajā ir iekļauti šī te mūsu leģendārā trompetista, komponista, aranžētāja Gunāra Rozenberga 70. un 80. gados komponētās dziesmas, aranžēties skaņdarbi. Tie ir no jauna ierakstīti mūsdienu apstākļos ar Latvijas Radio studijā, ar Latvijas Radio Big Bandu. Nu, tur kopā muzicēja arī Gunāra Rozenberga tā brīža laika biedri un draugi. Katrā gadījumā Iecika Records zin, ko dara, un tas ir ļoti patīkams atkal tāds albums, ko ir vērts uzlikt ik pa brīdim garajos rudens vakar. Nu jā, es saprotu, ka tagad vasara un pozitīvs noskaņas tā kā nav plānotas to, ko 7 mēnešus, tad šobrīd varbūt aktuāls albums ir Zāles, jaunais albums Sniegs, Zāle, nu indīroks balādes, bārdi, kaut kas no Dead Can Dance, kaut kas no Velvet Underground, nu sauciet kā gribat, mazāk elektronisks nekā iepriekšēji albumi, nu. Ļoti patīkams. Paši viņi saka, ka tas ir individuāli un kolektīvu pārdzīvojumu muzikālā ilustrācija. Tur ir izmantot gan mūsdienu dzejnieku, gan, nu, gan klasiķi, nu, tur jās vācietis un Rainis skan. Tā kā, jā, trešais albums no apvienības Zāle ir ārā un to arī klausamies. Ja pietrūks mazliet elektrības, tad es iesaku divas latviešu meitenes, kuras ir superelektriskas. Viena no tām ir Anželika Frīdvalde un viņas tāds mūzikas solo projekts Kuzucuk. Siltumnīcas efekts ir jauna dziesma no viņas, kas ir iznākusi nu, diezgan jaudīgi. Nemazāk jaudīgi ir arī Evijas Vēberis un Kārļa Auziņa jaunais kopdarbs ar divu klikšķu vērta. Starp citu, kāds man iepēc, lai es šo te klipu apskatu, bet... Nu, tur tā baigi interesanti nav, nav baigi daudz ko apskatīt, ar to mēs tiksim galā apmēram pusotrā minūtē. Bet ir tā, ka es savā laikā apsolīju, ka es noskatīšos būsuļa klipu, jā, par spēlē savā buri flautā, un kamēr es te solīju, un kamēr es to neesmu saņēmies izdarīt, tikmēr būsulis ir izdevis visu albumu ar tādu pašu nosaukumu spēlē savā buri flautā. Nu, to es arī esmu noklausījies, vismaz mēģinājis, godīgi sakot, es nevienu dziesmu tā īsti līdz galam netiku, un... Tur ir viss tik piesātināts, tik biesa un tik daudz visa kā, ka tā sajūta ir tāda, ka tu nu, visus pasaules ēdienas samais vienā bļodā. Tu paņem vienu lielu mutas bļodu, tur iegās rosoli, tur kravi salātus, tur, es nezinu, gulašu zupu, risoto, čili, skābeņu zupu, skābus, kāpostu, sīļķis, putukrējumu, torti, cielaviņu, visu kārtīgi samais un tad to mēģina stūķēt iekšā. Oh, tas baigi nav tā iespējams un tāda milzīga ķēpa, bet nu, savēja, kas saprot, sapratīs. Es zinu, jo daudz cilvēks, kas fano par būsuļu mūziku, pērk biļetes par savu naudu uz viņu koncertiem un par tos apmeklēt. Es tiešām ļoti cerēju līdz šim brīdim, ka atsaucīgo māmiņu fórums ir izgudrojums, vienkārši, ka tas ir nelabvēļ izgudrots pasākums, jo es esmu mēģinājuši pieteikties un man tur neņem, un kā es laikam neesmu atsaucīgi, es neesmu pieteikām atsaucīgi māmiņu, man neņem un neņem tajā fórumā iekšā, bet tas, kas plaši izskanēja šajā nedēļā, nu, vismaz manā Twitter, ne, bet X burbulī bija, kur atsaucīgo māmiņu fórumā tiek uzdots jautājums, sveiki, fórumisti, tikai viens jautājums, kam domāta vīrietim naba? Anonīma nebūšu, jo no riešanas nebaidos, no tur blā, blā, blā. Kām domāta vīrietim naba? Māmiņu fórums, tu esi kļūst par māmiņu, tu nezini, kas ir naba. Es baidos, ka tu nezini, kā tev uz bērns tik ieņems. Tu noteikti domā, ka ne, to pīrādziņu apēdi. Come on, nu nopiet. Nu. Man tomēr nu, ir nopiet. Aizdoms, ka tevi uzņēma tajā atsaucīgo māmiņu fórumā. Jo šādi jautājumi, tā vienkārši prikola pēc, tu varētu būt izlicis. No šīs pašas sērijas ir šis Elīza Avotiņa, saka sakojošo, šodien pacientai traumpunktā ar plākstu iekaisumu padalījās, ka kāds radinieks ieteica pielietot urīna terapiju. Urīnu. Acī. Tas radinieks principā piedāvāja iečurāt Elīzai acī vai tai radiniecei? Vai tas ir kaut kāds tāds paveic acīm redzot. Ir, jā, urīna terapija. Nu labi, viņi tur saka, urīnam nav jāiet neko citur kā to, lai spodām punkts, bet... Tas ir no tās pašas sērijas, kam vīrietim ir naba un apēdu 5 suņas un 3 ienotas, kā bija pagājušajā reizē, tā kā mēs nekur tālāk nesam tikuši.
Vita Lapiņa, sešgadnieks saņem piezīmi pirmajā klasē. Nav līdzi pildspalva. Es skaidri zinu, ka vismaz trīs rezerves pildspalvas ir somā ieliktas. Prasu sešgadniekam, kur tad tās ir sešgadnieks, nebija vietas izņēma. Viņš atver somu rādīt un no somas izripo volejbola bumba. Volejbola bumba. Nebija vietas. Priekškars. Šis varēja būt virsrakstos, bet šonedēļ bez virsrakstiem mēs iztiekam. Intensīvu tālruņu lietošanu var ietekmēt spermatozoīdu skaitu. Tā vēstī pētījums, tā vēstī atkal kāds portāls. Un uz ko Normunds Nāmenieks saka, plika, iršana, pārskaitīja, viss kārtībā, nekas nav mainījies. Ļoti labi. Irvest uz galda skaiti. Sergejs Bišāns Latvijas soctīkla psiholoģisko portrētu ir piefiksējis šajā nedēļā un lūk satura mārketings, kā atrast G punktu un sasniegt super jaudīgu orgasmu. Sako krimināla ziņas, policija saņēmus vairākas iesniegumus par grāmatu, tur lejā sākta pārbaude. Un atkal satura mārketings. Vīrieti, veic orālo seksu tā, lai sieviete sasniedz orgasmu. Tāda. No, tas ir tas, ko es minēju par mūsu mediju. Tātad šī ir mūsu mediju vide, laipni lūdzam. Noslēgumā Kaspars Skinčs vienkārši vaicā reāli, kur jūs liekat savu algu? Vienkārši nepēciet neko un būs nauda. Es tā gribētu. Jā. Tāpēc par šo te plašāk skatīties pirmdienu raidījumu Mediāna, kur Petersons pasaulīs. Kur iztērēt naudu? Tātad Intars Busulis titulu dziesmu no albuma spēlēs savā burvju flautā. Aiziet. Reizēm nātras, reizēm rozes. Okay. Pirmais iespējas, Čalis sēž nepatīkamā zilā, tumšā, augstā atmosfērā. Tas viss atgādina kaut kā tādu vēsu nepatīkamu. Es jāvērs nosalas. Tas ir tā kā šitas te seriāls Ozark, jā, kaut kāda tāda vidi, tikai tur bija bagātāks jahts un nesēdēja gumijas pūslī. Ok, viņš makšķerē, tātad Busulis sēž gumijas laivā, pieceļās kājās, makšķerē, nu gan jau, ka taisīs selfie ar zivīm, jo kam gan tas citam vēl viņam vajadzīgs ir zivs, jo, nu, ko priekš kam selfies, tāpēc, ka liks Tinderī, kāpēc man tas viss savākās kopā, jo viņam albumā ir dziesma par Tinderu, un es te kaut kad nesen soctīklos palasīju, ka dāmas uzjautrinās par tiem čaļiem, kas liek profilu bildēs bildīt ar zivīm, nu, dāmām baigi patīk, o jā, reku čalis māk zivu noķēt, o, tad viņš vismaz man uzturēs. Reizēm sudrebs, reizēm bleķis. Tā, kas tie pa tekstiem tur? Tagad rozes, lozes, diegu, sniegu, spēķis, bleķis. Kas tas ir? Savā laikā atceros, ka Busulis bija smalki pasūtījis dirds soctīklos Guntaru Raču ar tekstu, tur raksti savus rīmītes un kaut ko tur vēl, kaut ko tur ne tā, tā. Un tagad pats dzied tādu Raču līmeņu atskaņu penterīti klau. Nu, kas tas tāds ir? Tāks pasaka vēl, ka Raču to ir rakstījis tev. Opā! Intars bez grima, ne, nu labi, klauns var sakot dzīvo kaut kādā dārza būdiņā vai treileru parkā. Nesē, spēlē savu. Nu labi, jā. Ok, filmē TikTok, jā. Nu, principā, ja tas būtu atlikušais klips, tad viņš arī šeit varētu beigties. Izrādās, klauns ir arī iluzionists. Labi, es skaidrs, es saprotu, kas tad notiek. Principā cirks ir aizbraucis klauna atstājumu, un cirks brauc projām, un tāds klau Intaru aizmirsām. Jāgriež atpakaļ, un tāds cirka vadība tāda. Tā pofīgi, viņš tāpat nebija smieklīgs atstājām viņu, kur ir, nafīgi, mums viņu vajag. Izrādās vietējā spēku vīra arī cirks ir atstājis. Laikam nav bijis pārāk spēcīgs vai harizmatisks, noteikti daudz ēda, dārgas izmaksas. Cirks nevar atļauties tādu švaku spēku vīra. Atstājumu kopā ar klaunu braucam bez viņiem. Skatos, cirka orķestra diriģenti arī atstājuši. Tas ar daudz ēda, nemācēja diriģēt. O, oh, šis ir Platpers, viņš ir dziesmasvētkos kaut kur diriģējis. Savulaik, cik es kaut kā tā atceros, tad izrādās, ka viņš bija arī čekas ziņotājs kaut kur tā. Nu, tā kā, kas ir arī loģiski, arī viņu atstāja, jo, nu, nafīgi, cirkam vajadzīja kaut kādu stukaču. Šito dāmu es neatpazīstu, nu... Iespējams, tā bija tā bārdēnā sieviete, kas visu cirkos parasti tiek rādīta, un tad viņi noskuvās, un tad atkal saprata cirku vadību, ka nefīgi mums tādu nevajag, laižam viņu atstājumu kopā ar klaunu un visiem pārējiem. Mē,
viņa balerīna klāva nāk atmiņā kaut kāda tā American Horror viena no sezonām, kur arī pa kaut kādu trupu, pa kaut kādu frīku cirku tur viss bija, un tur arī bija tāda mazmežītiņa sievietīte, bet šī ir parasta meitene. Nu jā, un varbūt tieši tāpēc arī cirks viņa atstāja kopā ar visiem pārējiem, jo nu parasta meitene, nu ne viņa tas nekas izaugs daudz ēdīs vai nepaliks stāvoklī, būs jāmaksā kaut kādas tur, pastrādāt nevarēs, jā, tā kā nevajag mums viņu atstājumu pie interneta, lai ir, jā. Tāpēc citi ienāca prātā, ka tajā American Horror Story sezonā bija tajā trupā arī divgalvaina sieviete, tā kā viss vēl ir priekšā klips, jau ir pusē, o! Klaunam rūpes, jā. Viņš laikam domā, ka varētu savu trupu uztaisīt, bet ar ko pelnīs naudu vai nekā uzturēs visu šito nesmieklīgo baru. Jā, filmē TikToks, ko citi darīs, protams. Tavās rokās dzīves groži. Ozarks uzpeldē. Godīgi sakot, es tā arī neuztaru, kāpēc šīs sižeta līnija tur ir. Varbūt tam kaut kāds atrisinājums būs. Varbūt vienkārši, ai, mums ir gumijas laiva, davai baigi, tu baigi smieklīgi iekatīs, būs baigi smieklīgs klips. Zīves neķerās, makšķiet pakās. Nu jā, TikToks nespīda. Fui, ne TikToks, bet Tinders nespīda. O, riktīgs zilonis. Cirks zilona arī atstāja, zin kā, daudz ēd, daudz dirž, daudz jābaro, daudz jāvācais viņu. Nā, es baigies ziloņu speciālists, izstās, ka viņš tāds maziņš tas zilons ir, bet, principā, iekompjuturēts ir forši, jā, tur tā nevarētu teikt, ka, nu, netic, ka tas ir īsts, visticamāk, tas nevar būt īsts, vai arī, nu, nē, es nezinu, es vairāk saku, ka nē, ja kas rakstēt komentāros īsts vai nē. Nu, re, visi sanāca filmēt TikTok kopā ar zilonu fonā, jo tur nes, cik skatījums ar tādu TikTok var nopelnīt, bet var jau būt, ka maizītē dienišķie sanāk. Nē, tas zilons, es nedomāju, ka tas ir īsti baigi maziņš. Kur ir māja un kur ir zilons? Tas ir punduru zilons, ne? Nav dzirdēts par tādiem. Nekā ir zirgi, ir ponīva, ne? Varētu būt ziloņu ponīs. Māte ir zilons, tēvs ponīs vai kaut kā, vai otrādi. Opa! Nav. Ne, sasildītā gravitācija. Tas tev par to, ka tu krieviski dziedāji to albumu gravitācijas, pilnīgi, reku, viss saslēdzās kopā. Kārma nav mazais bērns, reku, tu nevar aizlidot. Nu, davai, lidoši. Uzkārās. Nopietni, uzkārās, es domāju, aizlidos, nopietni. Ej, nu. Nu, vai tas nebūtu skaisti, ka viņš beigās aizlaistās. Būtu iemesls dronu filmēt. Vai klipa veidotājiem drons nebija līdzi. Nu. Viss. Nu jā, neatbildēts paliek jautājums, kāpēc tur tie Ozarka kadri bija. Nu, kopumā šis nebija tas sūdīgākais, ko tu varēji redzēt no klipiem, tā kā tur jau pa lielam viss jau ir kārtībā, ka tas ir labāk nekā kaut kāda teksta klipi. Labi, tas viss. Nesākās jau adventi gadījumā. Ne? Oi, nē, lūdzu, nē, es jau teicu pagājušajā reizē, Latvijā par Ziemassvētkiem drīkst domāt tikai pēc 18. novembra, ne, ātrākā nedēļa pēc 18. novembra, jūs sasūdīts adventi, nu. Man jau ir tāda sajūta, izejot uz ielas, ka viss man skatās acīs un jau grib sveikt ar tuvojušamies svētkiem. Nocietušies jau, priecīgs jums, es laimīgi jaunu gadu, nē, šito mēs vēl visu piedzīvosim, pārdzīvosim un būs labi un viss būs kārtībā. Jūs pat vēlāk, mīļie skatītāji, klausītāji, paldies, ka esat kopā ar mums. Subscribe, īkšķītis, tīkšķītis, ieteikums draugiem. Viss šis mēs tikai priecāsimies, padodiet tālāk. Padodiet, kā to sauc, Sarafāna radio, cik forši ir šis raidījums, ka ir jāskatās, jāklausās visos iespējamos veidos. Mēs tikai priecāsimies un par to mēs atkal nākamo nedēļu jūs priecēsim ar kārtējo muļķību devu.